Tāda dieva nav, kurš ir. Apmēram tā no vācu valodas var tulkot neskaitāmas reizes citētu un bieži pārprastu vācu teologu Dietrich Bonhoeffer. Tāda dieva nav, kurš ir. Bonhoeffers nerakstīja šo teikumu no neticības, bet gan no dziļas ticības tam, ka Dievs pārspēj mūsu veidotos jēdzienus, kuros aprakstam to, kas ir vai to, kas nav. Dievs nav tādā veidā, kā ir teikana, ķengurs vai univers. Dievs ir taipus mūsu priekšstatiem visam, kas ir. Taču, ko tas nozīmē un kā to saprast?